Re, viss ēters ir te! Es pat nevarēju tu vārdos izstāstīt, cik tas ir svarīgs konkurss, cik liels un augsts līmenis. Es parādīju visu, ko varēju, laikam, šodien. Līdzi no operālijas konkursa es paņēmu pirmkārt to plastikātu rozi, ko es izmantoju kā dekorāciju, jo, kā jau saka, nevari parādīt ar balsi, parādīja ar efektiem. Un, protams, tā ir milzīga pieredze dziedāt pirmo reizi, ļoti ironiski, es pirmo reizi dziedāju uz mūsu lielās skatuves kā solo mākslinieks. Protams, bija forši parādīt sevi darba devējiem, Egīlam Siliņam, kas ir žūrijā, visiem lieliem māksliniekiem, kas mani klausījās un pievērsa uzmanību. Tā jau ir uzvara, manuprāt. Es jau esmu uzvarējis, ka es tiku tajā sarakstējušā.